Esmu vidzemnieks. Uz Liepāju atnācu mācīties, pateicoties tam, kad šī bija vienīgā vieta, kur apgūt klasiskās ģitāras spēli. Liels prieks ir šobrīd strādāt šajā skolā, audzināt jauno ģitāristu paaudzi un palīdz jaunajiem muziķiem apgūt prasmes, kas nepieciešamas klasiskās ģitāras atskaņošanas mākslā. Man ļoti liels prieks strādāt ar jaunajiem talantiem, kuri savas prasmes arī spēja jau parādīt starptautiskos konkursos un iegūt godalgotas vietas. Un ļoti liels prieks par tiem audzēkņiem, kuri jau izvēlas nākošo izglītības līmeni un studē augstākajās mācību iestādēs.